tev patīk filma viens pats mājās, un tieši tāpēc es tev piedāvāju uzspēlēt Viktorīnu, kas saucās viens pats mājās. Lūdzu, ejam! Melni, melni! Tātad, Lauri, tev ir jāvalk džemperīt. Jā. Tev ir jāvalk džemperīt. Kolosāls džemperīt! Vai ne? Nu, nav tāds, kā tev Pat bija. Pat bez uzraksta tāds. Neviena, nu klausi. Tagad uzdevums ir uzvilkt matu sakārtojumu. Tad, beidot, man atgriezīsies apjoms maniem matiem. Tā, tur ir pareizi. Tā, jā, man liekas, ka šādi. Tā, tā, tā. Vēl cvirsū, jā? Uzmanību. Pārmetam krustu. jā. Tā. O, ideāli. Var uzvilkt, es nevajag zaismu, kur, lai to... Lai to lai man, o, šitā ideāli. Tagad kas lūdzu, ir šis skaistums? Tagad, sēdies, lūdzu, pa vidu. Un paņem rokā pa vidu. Nu, lai to, jā. Tā kā viens pats mājās. Viens pats mājās. Tu zini, kur viņš tēmē. Jā, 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 zinu. Tātad, Lauri, tu šobrīd esi viens pats mājās. Es tev uzdošu pa vienam jautājumam. Tajā brīdī, kad tu atbildēsi nepareizi, tev pietuvosies klāt slapie bandīti. Tajā brīdī, kad tu atbildi nepareizi, slapie bandīti tev pietuvojās pa vienu soli. Saprati? Un finālā, ja viņi man būs tiešais muguras. Tiešais muguras, tad tev būs jābēg no viņiem. Saprati? Labi. Labi, bet pirms es sāku uzdot pirmo jautājumu, man liekas, ka kāds ir gatavs tev draudēt. Jau sākās, nu? Elu sīkais! Es tev sagriezīšu kamulītos! Ko, Lori, sīkais! Un apēdīšu divreiz! Tu esi šurājis asini kādreiz, ko? Un šito! Mana sieva tev nepiedos! Sēdi normāli! Lauri. This is my house! Lauri, tātad pirmais jautājums. Kas notika ar Kevina lidmašīnas biļeti uz Franciju filmas pirmajā daļā? Kas notika? Domā! Kas notika? Izslīdēja. Izslīdēja? Izkrita no somiņas. Nē, nepareizi! Nepareizi! Pareizā atbilde. Tēvs nejauši vai arī speciāli atkritumu tvertnē iemet šo te biļeti. Paldies! Bet es tu fanuēju par to pirmo daļu. Nu jā, tas jau bija pirmajā daļā. Ne. Tas bija pirmajā daļā. Tu pirmajā sīkās, daļā viņu aizmirsa mājās. Gudrais, ja? Baigi gudrais iztaisies. Es nevaru uzdot jautājumu, kad šī tikai slapie bandīti stāvēs muguras. Es tev tavas pieras grumbas, es gudrināšu. Tātad, pirmajā filmas daļā abi bandīti sev sauc par slapiem bandītiem. Kā viņi sev nosauc otrajā daļā? No sīkais domā! Kā mēs sev nosaucām otrajā daļā? Līpīgie! Pareizi! Lipīgi bandīti! Ē, ko jūs pienācāt? Trešais jautājums. Domā! Beidz! Cik Kevinam ir brāļi un māsas? A? Astoņi. Astoņi? Septiņi. Pareizi atbild četri. Nē! Nepareizi atbild viņš sākumā. Nepareizi! Četri! Divas māsas, divi brāļi. Uz malīs apmājās. Kas jau tā pa gucuļu frizūru tādu? Ar bļodiņu griezi. Ja? Rūks nos no maniem matiem. Nu? Tātad. Cik kājas ir kukainim, kas palīdz Kevinam pieveikt slapjos bandītus filmus pirmajā daļā? Cik kājas ir kukainim? Nu, cik tā tas bija simkājas. Tas bija simkājas. Nepareizi! Tas bija tādā būs, tieši tā astoņas kājas. Astoņas kājas. Bet tas nekas, ka es to padomāju. Tas nekas. Nav. Tas nekas neskaitās. Tas neskaitās. Uzmanies. Pāraustīsim viņam kājas. Visticamāk pēdējais jautājums. Visticamāk, jo tūdaļ slapie bandīti būs klāt. Nosauc vismaz vienu varoņu vārdu Melnbaltajā filmā, ko Kevins skatās pirmajā daļā. Mierka beidzot, jā? Ej! Sīkais, ej! Jānis Jarāns! Nepareizi! Lauri, tevi jābēg! Tevi jābēg! Vien aptās!
Kristians Kareņins! Aplaus! Kāds jums? Nāc līdz tādā. Starp skatījiem baļutiem. Nāc līdz. Mās vidim nāc! Jā! Jānis Jarāns, Kristians Kareņins, vienkārši burvīgi. Paldies, Laura, kad nāc cilvēks. Pagai, tas nav viss. Nu. Aplausiem skanot. OK. Es nostāvu, vienmēr man bija sapnis stāvēt starp slapjiem bandītiem. Renār, tu dzirdēji, es tev gribēju kaut ko uzdāvināt. Piesēdi. Es pirmo reizi kāds tavā šovā nāk ar biskastas maisu. Labi. Un tas esmu mēs, tu man vienmēr atcerēsies. Tagad skaties, ko es tev uzdāvinā. Nē, nu nečambi. Tā, man pārsteigumi it kā patīk. Bet tajā pašā laikā man nevis izmēr droši jūtos. A es? Maisiņš no morgista. Savus brālīšus un māsiņus. Eglīte! Un otrs vēl vien dāvana man tevi. Paldies. Jā, es nāku ar dāvanam. Un tu esi tālo Ziemassvētku vecīti kādreiz kaut kur? Vienreiz, jā, vienreiz sanācis ir. Bet tu varētu būt tāds, tu esi bijis kādreiz tāds stilīgais, seksīgais Ziemassvētku vecīts? Nē, es vienkārši biju stilīgais, seksīgais. Tu biji kāds stilīgais, seksīgais? Jā. Bet es tev dāvanu šīs Santa Klausa stringus. Lai tu varētu pārsteigt. Ļoti labi. Vienalga, ko? Kaut to izrotās ir megalīti. Paldies, Lēnīgs! Paldies tev, Lielis! Paldies, Lielis! Paldies, Lielis! Paldies, Lielis! Un mēs tūdaļ turpinām ar ziņām studijā. Polas!